Lai skolas pusdienas tiktu atzītu par labām, tam ir jābūt daudzveidīgām. Ar pēc iespējas vairāk vietējiem un sezonāliem produktiem, ļoti būtisks, protams, ir arī sāls un sāls daudzums tajā. Šie kritēriji, pēc kuriem Latvijas diētas uzturu speciālistu asociācija izvēlēsies šī mācību gada vislabāko ēdināšanas uzņēmumu. Bieži vien nākas dzirdēt, kad ir skolas, kur netik veiksmīgi iet ar ēdinātājiem. Bet ir skolas, kur pusdienas ir garšīgas un pilnvērtīgas. Šiem pavāriem mēs gribam pateikt paldies. Tas, ko noteikti gribētos, kad vecāki vakarā bērns, kad atnāk mājās, paprast ne tikai kādas radzības un kādā skolā, bet arī paprasīt, kas bija skolas pusdienās. Kā stāst ēdinātāja Madonā, vienmēr būs kāds, kuram negaršos. Taču svarīgi ir gan vecākiem, gan skolotājiem, mācīt bērniem cieņpilnu attieksmi pret pasniegto ēdienu. Mūsu rādītājs, kad bērniem gana labi garšo, ir tas kad nu, atkritums mums praktiski atkritumu nav. Es domāju, ka šobrīd, kur mēs atrodamies ģimnāzijā, ir ārkārtīgi tāda audzinošā līmenī uzstādīta šī attieksme pret ēdināšanu. Ja, to var vērot katru dienu, bērni ar cieņu izturas pret ēdienu. Lai pagatavotu gan pilnvērtīgu, gan garšīgu maltīti, lielākā problēma esot nepietiekamais finansējums. Te jau 10 gadus valsts dotācija vienam bērnam bija 1,42 €. Šī mācību gada sākumā, kad situācija nozarē jau bija kļuvusi kritiska, tā tika paaugstināta uz 2,15 €, lai ēdinātāji varētu turpināt darbu. Savukārt šobrīd Saimē nodots jaunais likumprojekts, kas paredz cenu paaugstināt līdz 3,09 €. Šādu finansējumu mēs varam nodrošināt jau atbilstoši visiem normatīviem aktiem, jau tā skaitā arī zaļajiem iepirkumam atbilstošu. Sagaidot šādu lēmumu, tas mums ir iedvesis un atgriezis ticību tam, kad mēs varam arī pilnveidoties nākotni skolu ēdināšanai, nu, ņemot par piemēru Somijas piemēru, gan tas ir kvantitatīvā tādā finansējuma aspektā, ka redzējums, ka ir jābūt valsts atbalstītai un finansētai izglītojumiem no 1. līdz 12. klasei, un tai skaitā arī pašveidināšanas modeli un šis bufets principā, šis zviedru, kā varētu teikt, zviedru līnijas princips. Finansējums nevienmēr ir bijis sāpīgs jautājums, un ir tīpaši pie šā brīža inflācijas. Tāpēc šeit liela daļa no šī rezultāta, protams, arī spēlē pavāru kreativitāti. Jo no tiem pašiem produktiem un no tiem pieejumiem var pagatavot dažādus ēdienus. Jāpiebilst, ka skolas konkursam iespējams pieteikt līdz 28. februārim, lai pēc tam visbiežāk pieteiktās skolas pēc ēdienkartes paraugiem un foto izvērtētu žūrija. Iecerēts, ka nākamgad vērtēšana iekļaus arī degustāciju. Ramons Zariņš, Aleksandrs Ezeriņš, RTV.